Jau vairāk nekā 10 gadus Latvijas valsts mežu ziedojumu dalīšanu ir pavadījušas arī bažas par to, cik lielā mērā tas notiek sabiedrības un cik šauru grupu interesēs. Bijuši vairāk mēģinājumi arī to sākārtot. Es nespēju izvērtēt vai regbijs vai vēl kāds cits, kurš ir vairāk vajadzīgs. Tad man jāsāk iedzināties sporta politikā. Es nedomāju, ka tas zemkopības ministram būtu jāiedzinās, bet valstī nepieciešama vienota kārtīga caurspīdība, lai nebūtu, lai nebūtu de facto, ko darīt, teiksim tā. Drīz pēc tam visi ziedojumi tika dalīti 4 sporta, labdarības, kultūras un meža nozaru jumta organizācijām, kas izlēma par tālāku naudas sadali. Caurspīdīgumam par ziedošanu bija jāziņo arī valdībai, bet pārskaitījumu akceptēja finanšu ministrs. Taču pakāpeniski tiešo ziedojumu saņēmēja skaits atkal paplašinājās. Tam uzmanību pievērs jau pirms 6 gadiem, kad 200 tūkstošus eiro pārskaitīja Autosporta federācijai, bet faktiski 2 sportistiem. Autosports ir dārgs sports. Arī viena ģimene nespēja nofinansēt šo te dalību. Tas ir neiespējami. Bet no sporta aprindām īpaša labvēlība parādījās arī pret Zēģelētāju savienību, kas 21. Gadā tika pie 100 tūkstoši eiro ziedojuma. Godīgi runāt, es apstaigais daudz durus un daudz pa durīm ārā, pa logā pakaļ, apmēram tāda stila. Pērn Zēģelētājiem bija ieplānots jau 2 lielāks mežu ziedojums – 200 tūkstoši eiro. Jā, bet arī pēļņa Latvijas valsts mežiem ir citos apjomos. Ir jāņem vērā šis inflācijas procents. Mēs nedzīvojam vairs 19. Gadā, cenas ir krietni mainījušās. Caur ziedojumiem, kas nonāca meža attīstības fondā, dāsni tika finansēti arī dažādi pašu mežu publicitātes projekti un mediji. Bet 2019. Gadā valsts meži, svinot apaļu jubileju, akcionāram ierosināja ziedot pa 500 000 bērnu laukumiņiem, 3 pašvaldībām – Rēzeknei, Jelgavai un Valmierai. Mēs to redzam no meža nozares tā, ka viņas ir nozīmīgas meža nozarē. Viņās tās pilsētas ir nozīmīgi nozares centri, kaut vai Jelgava ar visu meža izglītību un ar ļoti daudzām koka ēkām, kas tur ir būvēts. Tāpat arī Valmiera un Rēzekne, kur ir gan Latvijas valsts meža klientu centrs, gan arī tas būtībā ir visa reģiona, tāds mežsaimniecības un mežrūpniecības centrs. Pēc 2 gadu pārtraukuma šī prakse atgriezusies ar jaunu jaudu un nu jau sarakstā bija iekļauta 6 pašvaldības, kas kopumā bērnu spēļu laukumiem lūdza ziedot 2,3 miljonus eiro. Nacionālā apvienības pārvaldītā ministrija ir devusi pilsētām galīgi Nacionālās apvienības pilsētu. Līdz ar to, manuprāt, šis godīgums princips, un ja tā tiešām tā iespēja ziedot šajā gadā ir bijusi lielāka, tad šobrīd tās, man liekas, bija 6 pašvaldības, kurām šis piedāvājums iespējams būtu bijis ļoti labs. Tas būtu bijis tikai godīgi, kad Latvijā arī citas pilsētas. Nē. Es domāju, ka tas bija tīri, mēs meklējām šo iespēju. Kāds pateica, ka iepriekšējos gados šāda iespēja ir bijusi, ja? Un tad tika meklēts kontakts, kā varētu šo dabūt. Cits Jēkabpils domes pārstāvis gan neslaipa, ka padoms par pieteikšanos nācis no Leonīda Salcēviča, bijušā finanšu ministra padomnieka. Lai gan prakse ziedot pašvaldībām bijusi vienreiz, vairāki politiķi to jau nodēvē par tradīciju vai pat zināmu programmu. Konstatējām, ka ir arī valsts mežiem vēsturiski bijusi programma, kas ir saistībā ar sabiedrības līdzdalību. Un tāpēc mēs atgādāmies uzrakstīt 1. Vēstuli, ka mēs arī gribētu startēt šādā veidā atbalsta programmā. Un tad es arī atsevišķi tikos arī ar valsts meža valdes priekšsēdētāju, lai apskatītu, vai tāda vispār iespēja būtu. Decembrī tobrīd vēl Nacionālās apvienības vadītā zemkopības ministrija pēdējā brīdī pirms valdību nomaiņas atkārtoti mēģināja iekļaut jautājumu valdības ārkārtas sēdē, kas bija sasaukta citu iemeslu dēļ. No ziedošanas saraksta jau bija izsvītroti atsevišķi saņēmēji no sporta aprindām, bet ne pašvaldības. Taču tehniska problēma liegusi jautājumu konkrētajā dienā vispār skatīt. Manā uzskatā spēles noteikums nevarēja mainīt pēdējā brīdī, bet tas ir mans subjektīvais viedoklis. Jaunā ministra plāns bija šādu ziedošanas praksi pārtraukt ar nākamo 24. Gadu. Taču tas izdarīts jau uzreiz, jo viņš nav vēlējies rediģēt saņēmēju sarakstu.
es saņemu sarakstu, par kuru man, nu, es nevaru pamatot, kāpēc šim jā un šim nē. Un, manuprāt, Jēna Pilspalna sāk strīpot šo sarakstu, arī ir politiska iejaukšanās. Nu, vai nu viņš varbūt varēja aiziet tas, kāds viņš ordināli bija, ko Latvijas valsts mēs bija sataisījuši, un tad 24. Gadu beidzam. Vai, ja viņš jālabo, tad man nostāja bija tāda, un mēs ar ministru prezidentu ātri vienojāmies, ka beidzam to tagad, nav ko vēl vienu gadu vilkt. Neraugoties uz to, ka līdzīgi ziņojumi par ziedojumiem skatīt arī iepriekš, premjera ieskatā šo ir bijis laiks pārtraukt un valdību maiņa bijusi iespēja to izdarīt. Tā ir perversa uztvere par to, kas ir valsts nodokļu maksātāja nauda. Jo viss mūsu valsts kapitāls sabiedrības nav ne ministrs, ne ministrijas, ne ministra, ne politiskā partija īpašums, tas ir sabiedrības īpašums. Šī peļņa ir ieskaitāma valsts budžetā un pārdalāma pēc saprotamiem, atklātiem principiem valsts budžeta pieņemšanas procesā. Ar šādu lēmumu nebija mierā trešais valdības partneris Nacionālā apvienība. Kamēr ziedojumi bija tām pašvaldībām, to pašvaldību vajadzībām, kuras vada citu politisko organizāciju vadītāji, tikmēr viss kārtībā, kad tā ir Nacionāla apvienība, tad ne, tas tā nenotiks. Tas nu, man šķita nekorekti, bet mēs nedomājam šī iemesla dēļ sāk kaut kādu politisko cīniņu. Tomēr tieši diskusijas par valstī piederošo kapitāla sabiedrību peļņas izmantošanu bija viens no strīdu sāboliem arī budžeta veidošanas procesā. Tas ir kā papildus resurs, kurš tiek vērtēts kopējā budžeta projektā. Un visdrīzāk mēs varētu vienoties, ka tas varētu tikt izmantots, varētu teikt, tādam drošības spilvenam dažādām vajadzībām, bet, protams, būs jau iezīmēts paredzamās lietas, kur tas varētu nonākt, tad, kad mēs zināsim, cik būs nepieciešams resurss. Politiķi solījuši papildu budžetu finansējumu sportam, lai sēktu iepriekš no ziedojumiem plānotos izdevumus. Tomēr saņēmē loks un summas gan atšķirsies. Es uzskatu, ka tam ir jābūt citādāk, un man liekas, ka pats svarīgākais tas naudas sadales veids, kā tas ir noticis, un resursi, no kura tas ir ņemts, nav pieņemams šobrīd. Tā ideja ir, ka mēs pakāpeniski pāriem, jā, jo ņemot vērā, ka budžets varētu būt tikai no 1. aprīļa, tad lai būtu šī nu, pareizā pārēja ar skaidrību. Kritērijiem, ka tas varētu būt tad no 24. Gada 1. janvāra, jā, nu no jaunā budžeta. Uz šo brīdi politiķi vienojušies būtiski palielināt valsts kultūra kapitāla fonda budžetu, kas ļaus finansēt līdzinējās programmas, tai skaitā dziesmu svētkus.